sveiki, nekad vien dalībnieki! Es sveiki! Lai arī turpmāk Latvija varētu lepoties ar skaistu zaļo rotu, mežs katru gadu tiek atjaunots. Meža dienās Rēzeknes novadā tiek stādītas seglis. Plāns iestādīt vairāk nekā vienā hektārā 2500 stādu. Visiem kopā darbs veicas ātri. Neteiktu, ka ir ļoti grūti, tāpēc, ka ir vējš un patīkams laiks, nav ne karsti, ne augsti. Tā. Zeme tāda smaga. Ir bijušas smagākas ne pirmo reizi stādu. Mēs tomēr šeit dzīvojam un vajadzētu kopt visu laiku, palīdzēt, nu, lai tā vide būtu sakopta un lai paši dzīvotu tīrā sakoptā vide. Šogad kopumā Latvijas valsts meža Ziemeļu Latgales meža saimniecības teritorijā jāiestāda ap 700 hektāru jaunu koku stādu. Latvijā nav jāuztraucas par meža apjomu samazināšanos. Cik mēs nocērtējam, tik mēs atjaunojam, Latvijā kopumā mežu platības palielinās, jo tagad daudzi apmežo tādas mazvērtīgās lauksaimniecības platības. Un sevišķi daudz to dara arī tie, kas ir nopirkuši Latvijas zemi ārzemnieki, skandināvi, amerikāņi, un, kā jau minēju, kopumā mežu platība palielinās. Tikpat svarīgi, kā meža atjaunošana, ir arī meža vides saudzēšana un kārtības uzturēšana. Un šajā procesā neveicas tik labi kā ar meža stādīšanu, lai gan mazāk, tomēr joprojām koku biezoknis ir vieta, kur tiek atstāti un pat speciāli vesti atkritumi. Esam savākuši daudzas tonnas uz šo brīdi, droši vien būs kubikmetros rēķinot kādi 200 kubikmetri, vainīgi arī tiek nokirti. Tepat pie mežvidiem viens Ilzes kalna iedzīvot, tā es aizbraucis bija un trīs traktora piekabes gājas mežā. Tas ir gan vizuāli nepievilcīgs skats, ja atkritumi ir mežā. Ja tur ir kādas ķīmiskas vielas vai tāpat ir košļene, ja to apēd putnis un kuņģīrs salīp un putniņš aiziet bojā. Protams, ka ir lietas, kas vispār nesadalās, ja kāds stikls vai metāls, kas tur ilgi labājas un tad rada draudus un iespēja savainoties. Meža diena ietvaros tiek rīkotas sakopšanas talkas, kurās aktīvi piedalās jaunieši. Tāpat, lai cīnītos ar piegražotājiem, ir vietas, kur nelegāli izveidotajās atkrituma izgāstuvēs ir izvietotas pat video kameras. Tas viss tiek darīts ar mērķi – panākt, lai arvien lielāku daļu sabiedrības uztrauktu tas, kāda vide ir mums apkārt un kādu paši to veidojam.